Sveiki visiem! 24. oktobris, tad beidzot ir tā diena, kad daudzviet Vidzemē pirmo reizi šogad sniegs noklāja zem baltu. Tas ir mazliet vēlāk nekā parasti, bet ņemot vērā, ka vēl pirms pusotra mēneša mums bija plus 30 grādi, pirms nedaudz vairāk kā nedēļas plus 20 grādi, tīri okei. Okay. Tātad ziema nāk, priekšā ir diezgan... Nu, teiksim tā, interesanti laikapstākļu līkloči par tiem pēc brītiņa, bet sākumā es gribu, lai jūs komentāros ierakstāt, kādu ziemu jūs vēlaties. Lai mēs varam redzēt tā, cik ir ziemas mīlētāju un cik ir ziemas nemīlētāju. Komentāros varat izpausties plašāk, bet galvenais pašā sākumā ierakstiet. Gribu augstumu un kupenas, ziemu jā, bet īsu, nu, divas nedēļas ap ziemasvētkiem, vai arī ziemu nē, tuliņu pat pavasari. Bet tātad par tiem laikapstākļu līkločiem, kas mūs sagaida. Lūk jau Andris ir paskatījies telefona lietotnē un izsacinājis, ka māte daba mēģinās saspiest visus gadalaikus vienā nedēļā. Un ziniet, tā arī faktiski būs. Sestdien vēl rudens kā rudens, panakti daudz līs, vietām sniks, pa dienu nokusīs. Nu tā, ārā tik augsts, ka izlādējās telefons. Tāpās siltāk. Tātad. Sestdien stipri nokrišņi pa naktī, arī kaut kas uzsniks, tas nokusīs, bet svētdien un pirmdien ar ziemeņvējiem Latvijā ieplūtīs tiešām augsts gaiss un uz divām dienām faktiski būs tāds Vidzemē patīri ziemīgs. Vidzemē būs arī visvairāk sniega, lai arī sniks šur tur Kurzemē, tomēr tur tā sniega iespējamība daudz mazāka. Pāris centimetri tātad Vidzemē uz divām dienām uzsniks, no rītiem būs krietnāks sals, padzem mīnus 5 grādiem, un tad no dienvidiem sāks ieplūst ārprātīgs siltums. Kritīs šādi tādi siltuma rekordi noteikti, un pēc tādiem diviem ziemīgiem rītiem šķitīs, nu, ja ne pavasarīgi, tad, nu, vismaz atvasarīgi. Pastāv augsta varbūtība, ka jau oktobra pēdējā dienā temperatūra daudziet pārsniegs plus 10 grādu atzīmi, un vēsturiski 31. Oktobra siltuma rekords ir plus 15,1 grāds, un mēs būsim ļoti, ļoti tuvu tam. Un līdzīgi kā oktobra vidū, kad piedzīvojām tādu garu, skaistu atvasaras periodu, arī šim novembra siltumam tāda raksturīgākā, arī pārsteidzošākā un visnotaļ tāda baudāmākā arī iezīme būs nevis kaut kādi nebijuši siltuma rekordi iespējīgi, bet noturīgums un ilgums. Neparasts silts laiks var saglabāties pat visu mēnešu pirmo pusi, un turklāt būs relatīvi sauss, ik pa laikam līs, bet nokrišņi nebūs pārāk daudz. Nu tādi lūk, kā saka, pīrādziņi. Neaizmirstiet iekomentēt par to, kādu ziemi jūs vēlaties, un lai labas brīvdienas, un ja pie jums nav sniega, tad brauciet uz Vidzemi skatīties.